Vadim, šī spēle 1-7 pret Rabu, nedomāju, tas ir kaut kāds apkaunojušs rezultāts, jebkura gadījumā pirmajā spēles pusē jūs devāts pretrieciens un bija iespējas arī jūsu komandai, kas trūka realizēt tos momentus. Nu, rezultāts ir 7-1, ataino, man liekas, tā ir pretinieku prasme izmantot tos momentiņus, it kā to momentu mums bija tik pat, cik viņiem, bet vienkārši prot realizēt tā, zaudētās un pārtvertās bumbas kaut kur laukuma vidusdaļā un ātros pretuzbrukumos realizēt tos izgājumus gadrīz līdz tukšiem vārtiem, bet sevišķi otrajā puslaikā. Ja. Nu, to teikt, ka mums tā fiziskā bišķi pietrūkst, krietni to varēja redzēt manīt. Pretnieks novērtēja jūsu presingu jau no spēles pirmām minūtēm, un tik tiešām nebija viņam daudz iespējas izvērsties tā, kā viņi gribētu, un arī priecēja tas, ka jūsu rezervists Soliņš ir diezgan iespaidīgs šobrīd, atšķirībā no iepriekšējās spēles, ir kodols, un principā var redzēt, ka komanda nopietni gatavojās play-offs spēlēm. Nu, es jau... Viss šī sabiedrība futbola mani zina, ka es īpaši necenšos mainīt un piesaistīt no malas kaut kādus spēlētājus. Mums pietiek ar tiem, ar ko mēs sākam strādāt. Nu, aiziet, atnāk, bet atkal tie, kas nāk slāt, tie tie paši mūsējie. Ja? Un tie, kas bija uz maiņa, 4, tas jau bija labāk nekā pret Monarku, kur bija tikai 2. Ļaujam puišiem varbūt atpūsties, kārtot savas privātās lietas. Studentiem sesija bija beigusies, un tāpēc uz Monarku spēli bija noteikti brīvdienās devušies pie mammām, pie tētiem, pie vecmammām. Skaidrs, pa vecmammām ir skaidrs. Kad redzēsim sastāvā Andi Dabrovski? Nu, cerams, ka mēs viņu ieraudzīsim varbūt kādā no, pirmkārt jau no pārbaudes spēlēm. Ja mums būs kaut kādas pauzītes, cik es zinu, ja tagad līdz tām izspēlēm varbūt kausa spēlē. Kas mums būs priekšā februāra sākumā. Nu, cerēsim, ka viss tāda iespēja būs un mēģināsim pieslīpēt komandas sastāvu, saspēli. Nu, teikšu tā, mēs bijām bez treniņa zāles, tāpēc mums ļoti būtiski ir uzņemt šo te tempu un saskarsmē bumbu. Nu, un darīsim, kā varēs. Protams, fiziskajā ziņā mēs nedaudz esam švakāki, bet nu, mēģināsim, kā teikt, pretinieku spēli bakstīt un traucēt viņiem, jebkurā nākamajā, tā kā šīnī spēlē, ja, un spēles iznākums, tad cerams, ka varētu būt arī mums labvēlīgs. Seklūs, mums čempionāta pēdējā spēle, Monarks Rabu, jūs esat diezgan atkarīgi no šī rezultāta, no šī spēles iznākuma. Nāks fanot par Rabu vai tomēr par Monarku, jo pēdējā spēlē LSPA New Project redzējām vienlīdzīgu cīņu, un tā kā šobrīd nevar skaidri pateikt, uz kur komandu jūs tā kā gribētu iziet, bet varbūt ir skaidrība. Nu, skaidrība, es jau iepriekšējās intervijās teicu, ka gatavs ar mieru, tā kā turnīra tabula pašlaik rāda mums, mēs ar mieru, jā, cīnīties gan ar New Project, bet, ja gadīsies kā cits, tad mums ir arī savi, kā teikt, savstarpēja rēķini, tur ar sportiem arī nebūs nekādas problēmas, dzīvosim, redzēsim. Tieši no jūsu komandas un jūsu līmeņa komandām mēs gaidām to sīvu cīņu, jo ir skaidrs ar mūsu čempionāta līderiem. Jā, viņi tā kā liek savu mērķi, tos visaugstākos un viss tā tālāk, bet mūs interesē tieši tas viducīts, kas reāli cīnās un cīnās nedaudz citā ritmā, citās iespējas robežās. Un līdz ar to tas izvērstās nedaudz par tādu aizraujošāku, varbūt pēc emocijām savā starpā, un šeit tas cīņas mēs gaidām vēl jau vairāk. Jā, nu, ietrunt, lai gribēju teikt, ka tie ir amatieri, tie, kas tiešām mīl un ilgi spēlē, un, kā teikt, viņiem ir citas specialitātes, profesijas, kas savus, kā teikt, augļus, darba augļus un pievienotā vērtību atdot valstī citur kaut kur, ja nevis šeit futbolā. Nu, mēģināsim darīt visu tā, lai tas čempionāta, kā teikt, dalībnieku skaits nesaruktu. Aiz tā, ka piemēram, tagad izdzēm jautājumu ir viena komanda, jā, Honda, bet noteikti, ka Latvijas čempionāta virslīgā vajadzētu būt vairākas komandas, vismaz 10-12 un atkal pārējā struktūra apakšā. Un tāpēc mēs, nu, es tā kaut kā zemāpziņā domāju, ka mums jāturpina spēlēt, lai kas nebūtu, ja kas tad spēlēs, ja ne mēs. Un, protams, jāpiesaist pārējās komandas, lai viņas kaut kādā sistēmā, un lai būtu pirmā un nākamās līgas, un lai būtu viņiem vēlme spēlēt šeit. Un tagad jau tad pēc sportiskā principa, pēc džungļa likuma, vājākie
vajākajiem būs iespēja spēlēt zemāk un stiprākie iegūst tiesības spēlēt augšā. Lai uzvar godīga spēle attiecībā pa pēdējo spēli, nu, es negribu aicināt, bet nu, lai varbūt sarosās totalizātoru meistari vēl kaut kas, bet es pa godīgu spēli, lai uzvar godīgu spēli šī spēlē. Tieši to mēs arī jums novēlām nākamajās jau play-off spēlēs mūsu virslīgas čempionātā. Paldies, Vadim! Paldies visiem! Visu labu!